Sveiki, mīļie! Šī jaukajā, burvīgajā dienā. Šodien es gribu drusku parunāt un pastāstīt par kādu ļoti būtisku un tiešām ļoti aktuālu tēmu, kas noteikti ir aktuāli jums katram. Tas būs par attiecībām, taisnīgi par abām pusītēm, par ģimeni, tuviem cilvēkiem arī, bet to var attiecināt arī uz jebkurām attiecībām, jebkura veida cilvēkiem, kas mums ir apkārt, ja? Mūsu tuvākajiem, mīļākajiem, draugiem un arī visiem pārējiem, bet taisni pievērst uzmanību taisni pāru attiecībām. Gribu runāt par to, ka attiecībās mēs ļoti maz vai vispār nemaz nesakam viens otram labus vārdus. Ļoti bieži, teiksim, negatīvus, kritiku. Pārmetam otram kaut ko ne tā izdarījis, kaut ko nav izdarījis, tu esi tāds un tāds. Vairāk taisnīgi pārmetumi un negatīvas lietas, kritika, bet ne labus vārdus. Teiksim, pateikt kaut ko labu, kaut vai komplimentu. Cik bieži jūs saviem tuvākajiem, mīļākajiem pasakiet kādu komplimentu, piemēram, tu šodien labi izskaties. Vai paslavēt par kaut ko, cik tev tas labi izdevās, Māma ir uztaisījusi pusdienas, piemēram, un pateikt, cik ļoti garšīgi, paldies. Mēs jau tad gaidām no citiem cilvēkiem labus vārdus, bet dīvaini, kaut kā viņus nesaņemam, vai ne? Gribam, lai citi pret mums tā izturās, bet vai mēs pret citiem tā izturamies? Jo principā viss, mīļie, sākās ar mums pašiem. Te darbojās visuma likumi, Ko sēsi, to pļausi. Ja tu nevienam nedod labus vārdus, bet tad kāpēc tu gaidi, lai kāds cits tev tos teiktu? Un tāpat arī, ko mēs dodam, to mēs saņemam atpakaļ. Tas tā darbojās. Tas nedarbojās tā, tagad mēs no visiem gaidām visu kaut ko labu, visi labu darīs mums, visi kaut ko mums dos, viss notiksies un mēs neko. Mīļie, tā tas nenotiek. Lai tu kaut ko saņemtu, tev vispirms ir kaut kas jādod, un tikai tad tu vari cerēt un gribēt kaut ko saņemt arī no citiem. To var attiecināt principā uz jebko. Ja vēlies kaut ko saņemt, esi dāsns pats. Ja vēlies saņemt labu, esi labs pats. Ja vēlies kaut ko, materiālu saņemt, dod pats. Tas tā darbojās. Tu dod, tu saņem. Tas nedarbojas vienā virzienā. Tas ir visuma likums. Un savādāk tas nedarbojas. To var attiecināt uz jebko. Esi dāsns ar visu. Nauda, zināšanas, palīdzība otram cilvēkam, laipnība, labestība, rūpes, gādība. Ja tu to dos citiem, tas atnāks tev atpakaļ. Un kā mēdz teikt, kā atnāk desmitkārtīgi. Tas arī ir dabas likums, ko sēsi, to pļausi. Šajā gadījumā tu iesēji mazu sēkliņu, bet viņa atnāk atpakaļ kā liels auglis izaudzis
cik reizes lielāks. Šita arī uz visām lietām darbojās arī bumeranga likums. Un šajos laikos, mīļie, bumerangs atgriež ļoti ātri. Pavērojiet sevi paši, savu dzīvi, notikums sev apkārt, ar apkārtējiem cilvēkiem. Tad pavērojiet, ko jūs dodat otram cilvēkam un ko jūs saņemat no viņiem pretī. Apkārtējie cilvēki mums apkārt patiesībā ir mūsu atspulgs, mūsu spogulis. Tādi, kādi esam mēs, ir mums cilvēki apkārt, jo līdzīgs pievelk līdzīgi. Tas arī ir visuma likums, magnēta likums. Līdzīgs pievelk līdzīgu. Un, diemžēl tā tas notiek. Tas arī ļoti iespaido arī ģimenes un attiecības. Ļoti daudz attiecības, ja, kur viens otram labus vārdus nesaka. Vienkārši nesaka. Ir ļoti viegli pateikt otram cilvēkam kaut kādu pārmetumu, kaut kādu kritiku. To mēs darām ļoti daudz. Kad es arī neesmu bijusi perfekta šajā ziņā, ja, kad es pati filmu atpakaļ, ka paskatos uz savām, es arī to neesmu darījusi. Un, protams, es arī neesmu saņēmusi. Te jau arī tas ir, te jau arī tas darbojās. Ja to darīsim mēs būsim kā piemērs visiem cilvēkiem apkārt. Viss sākas ar mums pašiem. Ja mēs kaut ko dodam citiem, vistuvākajiem, pirmais jau vistuvākajiem cilvēkiem, otrai pusītei, savai ģimenei, vecākiem, bērniem un tad arī visiem pārējiem, ko dodam, to saņemam. Tā mēs arī radam savu vidi sev apkārt. Ja mēs paši sakam daudz ko negatīvu sev mīļajiem cilvēkiem, vispirms jau sāks ar to, pēc tam arī visiem pārējiem, ja? Tāda mums rodas vide apkārt. Un tagad iedomājieties kādu sev vistuvāko, vismīļāko cilvēku. Iedomājieties sev pretī. Tā var būt jūs otrā pusī, piemēram, ja tāda ir. Vai kāds no vecākiem. Ieteicams arī varbūt kādu, ar kuru jums nav tik labas attiecības. Jā, vai no bērniem kāds, radiniekiem, draugiem, principā jebkuru. Un tagad iedomājieties, ja, jūs pasakat viņam kaut ko negatīvu, ja, kaut ko aizrādat. Kāda jums iekšā rodas sajūta? To ir viegli pateikt, vai ne? Ir taču tā. Jūs kaut ko pārmetat, kaut ko nokritizējat viņa izskatā, viņa darbībā. Ir viegli taču to izdarīt, vai ne? Paeksperimentējiet paši ar sevi, iedomājieties savā priekšā kādu cilvēku, ar kur varbūt nav tik labas attiecības. Ar ļoti labām attiecībām, protams, vieglāk to izdarīt droši vien. Un tagad to paši iedomājieties, tam pašam cilvēkam pateikt kaut ko labu. Par kaut ko viņu paslavēt, kaut ko labi ir izdarījis, viņš labi izskatās. Kaut kas viņam ļoti labi padodās, pateikt kādu komplimentu, piemēram, kaut kādu, tādu pozitīvu uzmundrinājumu. Ir grūtāk. Teiksim, labi vārdi pat nenāk prātā. Pat ir grūtāk kaut ko iedomāties, ko tad es viņam varu tādu pateikt. Vai tā nav? Tā taču ir, vai ne? Un, tā paeksperimentēt. Vispirms
sākt ar pašiem. Paši tā darīt. Negaidīt no citiem, jo viss sākas ar tevi pašu. Vistuvākajiem, vismīļākajiem, jo tā kā mēs no citiem gaidām labus vārdus, tā arī citi no mums to gaida. Ar savu otro pusīti, kurš ir vistuvākais, vismīļākais cilvēks. Tad ar vecākiem, ar bērniem, brāļi, māsas. Cik daudz jūs viņiem tāds sakat? Diezgan maz, vai ne? Un pieļauju, kad tās negatīvās, kāds pārmetums, kāds aizrādījums, kāda kritika, gan jau kas sanāk vairāk. Vai tā nav? Un tā darbojās visuma likums. Ja tu vēlies no citiem saņemt kaut ko, tev ir jādod. Ja tu nedosi, tad arī negaidi, kad no citiem tu saņemsi to, ko vēlies saņemt. Un ja vēlies, lai visi ap tevi ir dāsni, tev jākļūst dāsnam. Tas nav tikai nauda dāsnums. Tas ir jebkas. Zināšanas, prasmes, jebkāda veida palīdzība, atbalsts, garīgs, morāls, emocionāls, jebkas. Jebkas. Un tikai tad vari gaidīt, ka tas atgriezīsies pie tevis. Jo, kā jau es teicu, visuma likumi, kas arī Bībelē ir rakstīti, ko sēsi, to pļausi, bet nopļausi jau to augļus, nevis sēkliņus, tie izaug daudz lielāki. Ko dosi, to saņems atpakaļ. Bumerangs atgriežas, mīļie. Viņš tiešām atgriež, pavērojiet sevi un sev apkārtējos cilvēkus. Jūs saņemat to atpakaļ, ko jūs esat devuši. Tā ir tāda būtiska lieta, par ko es gribēju jums pastāstīt. Vispirms tas viss sākas ar mums pašiem, mīļie. Kādi mēs esam pret sev vistuvākajiem, vismīļākajiem cilvēkiem. Un, protams, aiz tiem seko arī vispārējie, visapkārtējie cilvēki. Mēs radam savu apkārtni. Tāpēc viņa mums apkārt ir tāda, kādu mēs viņu esam radījuši. Vai tā ir pozitīva, vai tā ir negatīva. Ir arī, protams, kad abējādi. Protams, abējādi, jo arī mēs jau neesam tikai labs vai tikai slikts. Mūsos jau ir gan labs, gan slikts. Bet te ir jāpavērtē, kurš tad ir vairāk. Jo reizēm gadās, un bieži gadās, ka viena no šīm tomēr ir vairāk. To jau patiesībā rāda arī mūsu apkārtējie cilvēki. Apkārtējie cilvēki ir mums kā termometrs, kas rāda labvēlīgi vai nelabvēlīgas laikapstākļus, varētu tā teikt. Nav dikti jāskatās sevi, paskatāmies sev apkārt, kas mums notiek. Jo apkārtējie cilvēki ir mūsu spogulis. Apkārtējos cilvēkos mēs redzam un atpazīstam sevi. Tad, kad mēs otram kaut ko sakam, pārmetam mūsu mīļākajam cilvēkam, mēs sakam par sevi. Mēs ļoti daudz ko sakam par sevi, jo tas mums aizķerās. Un tas nozīmē, ja kaut kas mums aizķerās, tad mums pašos kaut kas tur nav īsti tā kā vajag, un to ir jāsakārto. Jo, ja viss būs kārtībā, mums pašiem nekas neaizķersies. Un mēs negribēsim neko teikt citiem. Tā.
Lai jums visiem jauka burvīga diena. Jau pārdomā, mīļie.